Kas tev visvairāk patīk tieši režisora darbā? Darbs ar aktieriem. Atbrīvot viņus, darīt viņus priecīgus, darīt viņus laimīgus, atvērt kaut kādas jaunas krāsas vai šķautnes viņus, atbrīvot viņus. Nu, tā kā, laikam es kaut kādā ziņā projecēju varbūt tās savas iekšējos blokus, ja? Un man patīk viņiem noņemt blokus un dot sajūsmu darba laikā. Kad tu pirmo reizi tā saprati, ka tu gribi būt arī režisoru laukā? Tas, ka es gribu, es nekad neesmu tā kā to sapratusi, vai ne? bet tad, kad es biju Novosibirskā, sākumā tas iesākās šeit, kad mēs dibinājām jauniešu kristīgo teātri, tā profesionāli tas sākās Novosibirskā pie Leonāra Bernsteina Mesas, un tad pie Onegera Žānas Dērkas, un tad jau pie Travietas, un tad jau pie Mocerta Bastiens. Tā kā, zini kā, režisora darbs mani nedistruktivizē, ja? Es sevi nesaplosu. Kā aktrisi tu sev saplos vairāk? Jā.